Daugavpils iedzīvotāji aicināti novērtēt pilsētas kultūras piedāvājumu un gatavību iesaistīties Eiropas kultūras galvaspilsētas programmas veidošanā, piedaloties aptaujā. Līdztekus Daugavpilī šajā programmā plāno piedalīties arī Liepāja, Kuldīga, Jūrmala, Cēsis, Jelgava un Jēkabpils, kas pretendē gan uz starptautisko atzinību, gan uz finansējumu, pateicoties, kam būs iespējamas daudzas pozitīvas pārmaiņas kultūras dzīvē. Šī aptauja ir svarīga ne tikai dalība Eiropas kultūras galvaspilsētas programmā, bet arī pilsētas kultūras piedāvājuma novērtēšanai. Iegūtie dati tiks izmantoti Daugavpils kultūras attīstības programmas 2021-2027 izstrādē. 2014. Gadā Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu ieguva Umeo pilsēta Zviedrijā un Rīga, bet tagad šāda iespēja ir Daugavpilī, kas ir bagāta ar savu kultūras, mākslas un vēstures mantojumu. Ja Daugavpils lems piedalīties šajā programmā, tad pieteikums būs jāiesniedz līdz šī gada jūnija sākumam. Šobrīd mēs vienkārši apkopojam idejas, kuras tiek uzkrātas kultūras pārvaldē. Pēc tam mēs skatīsimies, kuras idejas varētu iekļauties šī Eiropas kultūras galvaspilsētas programmā. Mēs noteikti sazināsimies ar visiem ideju pieteicējiem, skatīsimies, kā šīs idejas var attīstīt, varbūt kaut kur viņas var veidot jaunas sadarbības modeļus. Un tad, ja mēs iegūstam šo Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu, tad jau mēs arī skatīsimies, kā mēs varam piesaistīt reālu finansējumu šīm te idejām. Programmas pozitīvas norises gadījumā Daugavpils varēs iekļūt otrajā kārtā, kas turpināsies līdz 2022. Gada pavasarim, un tā paša gada vasarā būs zināms arī uzvarētājs. Tādējādi pilsēta uzvarētājs 5 gadu garumā varēs īstenot plašu attīstības programmu kultūras nozares jomā, piesakoties finansējumam no dažādiem valstu un Eiropas avotiem. Pilsētai būs veseli 5 gadi, lai tiešām sagatavotu labu Eiropas kultūras galvaspilsētas programmu, lai atrastu gan nepieciešamo finansējumu, jo šis finansējums noteikti neies tikai no pilsētas budžeta. Pilsēta, kura iegūst Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu, saņem gan valsts finansējumu, gan Eiropas Savienības finansējumu, gan arī papildus iespējas iesaistīties dažādos finansējuma projektos. Saskaņā ar programmas organizatora Eiropas Savienības ideju, būtisks šajā procesā ir nevis tas, kāda tieši pilsēta iesaistās cīņā par Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu, bet gan tas, kas var mainīties konkrētas pilsētas uzvaras gadījumā. Tāpēc ir svarīgi noskaidrot pēc iespējas vairāku pilsētas iedzīvotāju un regulāro viesu viedokli. To var paust līdz 22. Februārim pilsētas domas mājas lapā, aizpildot veidlapu. Papildus aptaujai Eiropas kultūras galvaspilsētas programmas ietvaros ir plānoti tematiski pasākumi un semināri, tuvākais no kuriem 5. Februārī notiks Zoom platformā ar inovāciju eksperti Vitu Brakovsku. Informācija par programmu un reģistrāciju uz šo un citiem semināriem drīz tiks publicēta portālā daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.